Bet Latvijā skolas beidzot var sākt pieņemt dokumentus uzņemšanai vidusskolā. Interese šodien Rīgā bijusi tik liela, ka daudzās skolās topošie vidusskolēni gaidīja garā rindā. Jau ziņots, ka šogad centralizēto eksāmenu rezultāti pamatskolu beidzējiem vairākas dienas kavējās, tāpēc vismaz Rīgā nolemts pagarināt dokumentu iesniegšanu uzņemšanai vidusskolā līdz trešdienas pēcpusdienai. Un tas gan nozīmē, ka arī konkursu rezultāti šovasar būs zināmi krietni vēlāk nekā ierasts. Skola tas tā kā ļoti, ļoti tādā dziļā haosā iemet šis te pasākums, jo nu, tas ir tas, pa ko man tiešām liels dusmas ir, ka sākumā teica, ka skolai noteikti nekas vecākiem nav jādod un jāsūta. Un beigās ministrija pateica, ka skola ir tā, kurai tad, tagad visas tie dokumenti un visas tās ziņas ir jādod. Ja? Nu, tas tiešām radīja mums tāds ļoti lielu papildus darbu. Manuprāt, tas trakākais visā šai situācijā bija tiem vecākiem, kuriem tika paziņots, ka viņu bērni nav nokārtojuši, ka sertifikāti neseņems un beigās redzēja, ka sertifikāts tomēr ir. Es iedomāju, ir tādi gadījumi? Jā, tādi ir vairāki gadījumi. Un es iedomāju, to ģimeni, kura saņem ziņu, ka viņi nav nokārtojuši, ka praktiski 9. Klasi jāmācās vēlreiz, visi plāni uz 10. Klasi ir tā kā beigušies, un beigās pasaka, ne, atvainojiet, tā bija kļūda. Man liekas, ka tad, kad mēs to visu darījām uz papīra, bija stipri precīzāk un labāk nekā šobrīd. Un par eksāmeniem atbildīgajā valsts izglītības satura centrā nozīmīgo pārpaužu rezultātu vidējos rādītājus vēl neatklāja un solīja to darīt rīt. Arī izglītības un zinātnes ministrijā vēl nav ziņu par to, kad būs pabeigta situācijas izvērtēšana un arī atbildīgo noskaidrošana. Un plašāk par šo šovakar vēl panorāmā.